Labdien, valcienieši, labdien, Valkas viesi. Šodien mums ir Valkas Valgas Vīņu pilsētas svētkos svinīgais gājiens. Tiek atjaunota vēl viena jauka tradīcija, kura ir bijusi tādā nelielā ziemasmiegā 20 gadus. Un pirmie, kas nāk mūsu gājienā, ir Valkas novada dome. Valka Gielgona dūmā. Šiem rašiem vīriem un dāmām seko Valgas pagastā valde. Valgā Valla valicis. Visu šo jauko gājienu mums ieskandina šobrīd Kūtei orķestris Pihajarve. Ja kogūzē tā ilūzē tronkēgu kaunīstā mēs Pihajarve puhpīļu orķestri. Urrā! Kastanītis. MTU Kastanītis. Ērģemes pamatskola. Ērģeme Pohīgoļs. Valga Kutsepe keskus. Valga Kutsepe keskus. Valgas profesionālās izglītības centrs. Nais kodu gaicē! Urā! MTU Korigakar. Kas oļi ieti? Urā! MTU Korigakar. Prīmetsa kūl! Prīmetsa kūl! Nii, Valga Prīmetsa kūl! Urā! Valga politsei! Urā! Teile ka tervised! Nii, Valka linna on raamatukogu, Valkas pilsētas biblioteka, nova biblioteka. Valkas saulīte! Kas jūs esat? Kas jūs esat, kas jūs esat? Paldies! Ļoti kurā! Tā, tā. Aha. Suņu, sporta suņu biedrība. Pārģigārte. Kas jūs esat lūtus? Nevaru izlasīt jūs. Ļoti jauki. Tā lūdzu, ar ko mums tīta? Ar kas mums jāpīmās? Modes de grupa, aijā. Moja dancu de grupa, aijā. Valkas novads sieviešu koris. Ziemēstīga. Valka, Valla, Naistē Gors, Ziemēstīga. Tā. Futbolu vienību. Nīgas vēl ziņa, arī gribas nākošie. Valka, Valka! Valka, Sārsēmēte. Tā, nākošie. Valkas pagas. Pravacari nāktu par labu. Valga Valka Val. Tautas deju kolektīvs Springi tuvojās mums. Mums un kolektīvs Springi. Valkas Jāņa Cimzes ģimnāzija ar kādu baigo mašīnu. Valka Jānis Cimze ģimnāzijum. A otrās klases redzam, trešās klases. Vai vairāk nav? Un pēdējā 12. klasē. Urā! Nāburgi Valka! Valga Lions! Hockey klubī Valga Lions! Hockey klubs Valga Lions! Tervītame teika! Urā!
Tā, tad mums vajag aizsaķi kungi, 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 kungi. Kurš pateikt? Kā jūs sauc? 22. Kaimnieku bataljons. Kaimne dīnē? Jālāvērasti bataljoni. Zemesardze. Aicerī. Tādu tehniku uz mūsu ielām laikam bieži neredz, un labi vien ir, ka tikai tādos svētkureizēs mūsu tādi satiksmes līdzekļi pārvietojās pa ielu. Pasveicināsim mūsu aizsargus. Pamāsim viņiem. Tā, bet īpaši, jo tas ir droši vien aizsardzības audi, tikti sargājies ir briesmīgi. Nobuktēs visam malam. Tā, Vīciem pagasts. Vīciem pagasts! Vīciems! Vīciems ir vali. Jā. Rally Cross Autonā. Tas arī laikam. Vīciem kruņu mašīna. Pamatīt. Tā, Valtas Nova Tome, Vīciem pagasts. Sārā! Sēpīgi Litvī! Sārā! Sēpīgi Litvī! Sārā! Tā, spriežot pēc tehnikas, tad darīšana mums ir ar Valtas Meliorācijā. Pasveicināsim! Jums arī ļoti skaista tehnika, labi, ka dažādās, daudz priecīgākās krāsās. Vēl jārīkņa tehnika trūkpunts izmeļ. Nīt Valka Mābarandus, Vega Dorean. Tehnika on erīnevā kvērdi, jo olen ammi roheline. Kaksikin vältsi ja punas ka. Tava. Tava, että te... Valkas pilsētas kommunālās saimniecība, jā? Arī mums aizbrauc garām. Valka linna. Linnahooldus, ka sõlkis nüüd sama meist ilusa oranži autoga mööda. Ka siis on kooliaate, Elle busse nüüd meil on. Tegi busse, autobusse ikka ei tõelda. Väga tulevad. Siemel Latvia, jääb siin aviisa Siemel Latvia, et saab ruotu. On motocikli gruppa, mis kaalades. Järgmine on siis ajale Siemel Latvia ja paistab, et neid saadab. Võtmaratas tõga Esport! Redzam skaistas svēt kukurīs pērtas apsardzes auto. Jā, kohe Valkas vanocite järel on meil siin ilusates rõõmsates toonides ja teravates ilkuritega siis turvameeskond. Järgmine on Eerdjeme vald. Eerdjeme vald esindab ilus valmersistus buss. Erdime, et pagas, kui paastaa mun sovi skaistmärsed on kus. Tagad laikam poos, pribratid ja uvutese, no kardie. Ja vabatahtik pääste. Hurraa, kinete head tööd, tere. Nakoši äri pribratid ja uvutese, no karus. Karuna vabatahtik pääste. Vēl viena mašīna, spīdīgām tīverēm, višķina atgādīm zvaigšņu karus. Pēcī, leistuvati kīvrite, kā mēnotas katrukenēs tehtite sudā. Organizējot pavadāt, kur pēstemehet karulās.
nii päästemeeskond, Valga, eriline tere. Aguabeno Valges. Ļoti skaista tehnika, cik jauka, ka viņa mūs iepriecīja ar savu klātbūtni, mūsu maziem dēliem. Ir uz to paskatīties un ir uz to līdzināt. Varbūt kādam par nākotnes vīzijas vēlētājās. No vēgā turēt pēstamies, kad mēs domāju jūras, vai kaut kā rūmustāb ja kaunistāb un tehnika, ka mēs denās trunkkeitu, vībūlēm un neveikti, zem mēs ūdāmēs tērkāp so, sāda kunāgi pēstjāks, sāda kunāgi tuledarīja. Nii, kas mēs jau? Militārmūzijam Valgā, Valgas militārās vēstures muzejas, lūdzu pasveiciniet viņus. Viņi dara vissmagāko darbu, tur pie dzīvīgi ar to, kas ir sen atļevis galvs. Nii, tervītā, kas edās viens kund eriti, sest nemāt hojām atēnūs aizsumīs on jūpā kaotan domā aktuālsuse. Nemāt panustavāt sellesse nii palju. Väga tubli. Need on viimased meie montreidus. Tervitus! Tani, meie piduli kropkäiv on lõppenud.